2004. Gada 1. maijā Latvija un vēl 9 citas valstis pievienojas Eiropas Savienībai. 20 gadu laikā daudz kas mainījies uz labu. Valstī krietni uzlabojusies kopējā labklājība, pieejamas lielas publiskās investīcijas no Eiropas fondiem, brīvi varam ceļot pa Eiropu, esam pievienojušies eirozonai. Tomēr varēja būt arī citādi. Latvija Eiropas Savienībai varēja arī nepievienoties. Un ja tā, par šādu scenāriju šodien varam tikai izteikt drūmas prognozes. Savās pārdomās par to dalās bijušais premjers un viens no cilvēkiem, kurš savulaik parakstījis dokumentus par Latvijas iestāšanos Eiropas Savienībā, Einārs Repše. Ekonomiski, es domāju, mēs kaut kur būs salīdzināmi ar Baltkrieviju šobrīd. Politiski grūti pateikt, bet ekonomiski tas ir tas, ko speciālisti saka, iespējams tur. Un otrām kārtām ļoti iespējams, ja mēs nebūtu iestājušies Eiropas Savienībā, ka šodien šeit būtu Ukrainas scenārijs. Atskatoties uz paveikto un to, kas savukārt varbūt izdevies netik labi, tapis pētījums Latvija Eiropas Savienībā 20 gadi. Tā autori apgalvo, ka lai gan var sacīt, ka Latvija daudzās jomās atpaliek no saviem kaimiņiem, piemēram pārējām Baltijas valstīm, pieņēmums, ka esam nabadzīga valsts, ir aplams. Taču ir skaidrs, ka ir kur pielikt. Un lai to izdarītu, mums būtu nepieciešams visaptverošs plāns ar konkrētiem mērķiem un termiņiem, kas jāņem vērā visiem. Līdzīgs tādam plānam, kāds mums jau reiz bija jāizpilda, lai nokļūtu Eiropas valstu pulkā. To nevar meklēt kaut kādas vienas ministrijas sfērā. Tas ir tiešām jāskatās starpdisciplināri un dažādām jomām. Un jāmeklē tas kopsaucējs, kas tiešām cilvēkus, politiķus, domātājus, viedokļu līderus apvieno. Ja? Tas varētu būt kaut kāds domnīcas ietvaros vai labāk, protams, ja to vada valdība, jo ir absolūti nepieciešama politiska griba, ja mēs gribam kaut kādu mērķi sasniegt. Pētnieces ieskatā pirmā un svarīgākā prioritāte Latvijai šobrīd ir drošība, un starp citu tieši to, kā galveno ieguvumu iestājoties Eiropas Savienībā, atzīmējuši arī pētījuma respondenti. Krišs Kairs, Olfs Peršavits, Latvijas televīzija.